Tā, es parādīšu, kā es asinu nažus. Šis bija tāds opīšs nazis, vecs, ja norūsēs. Viņš ļoti plāns, un man negribējās asināt. Un es vienkārši paņemu, pat, kas ir 150-nieks, vispār kā 200-nieks paņemt, jā. Un šitā. Un tā mēs viņu asinām. Un tāds īstenāšu asināt tāds. Arī nutīgi, arī. Vai tīrāks ir. Un, ja vajag otrā pusi, ne, vajag arī pusi. Tā, paliekam uz pusi viņam. Un. Un gaismi ieslēdz. Īpaši neko nedod, tas ir labi. Es ļoti maz ņem. Viņam tāds labs pulējums ir. Maliņi tā paliek to, un to var ar ļoti smāku vai ne nolīt, vai galūdiņu. Un tā es asināšu, un tāds ir. Nu, normāli vienkārši, īstenībā, nu, normāli. Tie smuku galūdiņi es paņemšu, kur man tā galūdiņa ir. Kur man tā galūdiņa ir? Šitā. Šis saucās šīfers akmens, šīfers. Nu, ļoti smuka galūdiņa, un to šīferīt var ar ūdenīti var palaist. Nu, ir āda, tad pēc āda vēl, bet man āda neviena nav. Nu, āda tikai, kas man siksni, bet es to neizmantošu. Pilnīgi pietiek, jā, šitā uzasina. Pilnīgi pietiek. Pieš mājas saimniecības. Vienkārši paņem pēc koka dēlīti. Paņem koka dēlīti vienkārši. Uz zobu, kas tur ir. Noņem nost. Un viss. Nē, ir kaut kāda roba. Neparādās? Nē, neparādās. Noņemās un varpēcam uzpidžināt. Tā es izdomāju, ka vasnāt, jo ar kaut kāds speciāls galodiņas slīpēt, taisīt, taisinātāji leņķi, es domāju, nu tas ir muļķības pēc kaut kādiem nažiem taisīt. Nu var jau kaut kāds specifisks slāds leņķos taisīt, tādu galodiņu tad stikli slīpēt un var visādi muļķības darīt, bet nu, lai vienkārši izmanto tikai virtuvei. Ideāls variants. Tā. Parādīsim kā galodiņu. Pagriešam ūdeni. Es tev tekošu ūdeni vienkārši. Mazāk ūdeni. Un 45 grādu leņķi ir mērā. Normāli. Viss tam ir. Tā tas darās. Tā, es bišķi pārlaidu, nu var teikt, 3 sekundes ar to galodiņu. Nu, var teikt, bišķi pārlaidu pāri. Nu, vienkārši, nu, tests vienkārši.
Nu tā viņš griež. Es domāju, ka normāli. O, ja viņš tā vienkārši griež, tad tas labi. Tas ar spicīti var pagriezt. Un kur spicītis pagriezt? Negribas, bet tā. Piņemsim ko vielīt. Piņemsim spicītis. Nu, piņemsim. Redziet, nu tā. Es domāju, ka tas ir normāli kaut kādu gaļu sagriezt. Tas ideāli. Neko labāk nevajag.